Pirms lieldienām 17. aprīlī Daugavpils kultūras pilī norisinājās īpašs notikums. Tika prezentēts seriāls Gaumes lieta, kas pilnībā filmēts Daugavpilī un kurā būtiska loma atvēlēta vietējiem aktieriem un iedzīvotājiem. Seriāla sižeta vēstījuma centrā ir viesmīle Emīlija un restorāna šefpavārs Maksis. Viņu restorānā notikusi slepkavība un abi galvenie varoņi ir līdzvainīgi. Mēģinot pasargāt restorāna prestižu, abi turpina uzturēt ilūziju, ka viss ir kārtībā, taču situācija pāraug dramatiski komisku notikumu virknē. Seriāls atgādina, ka aiz perfektas fasādes var slēpties nevien izsmalcināti ēdieni, bet arī tumši noslēpumi. Sākotnēji seriāla uzņemšana bija plānota Rīgā vai Jūrmalā, taču neizdevās atrast piemērotu lokāciju. Tad radās ideja doties uz Daugavpili, kur par filmēšanas vietu kļuva restorāns Opera. Lai gan sākumā bažas radīja nosacījums filmēt tikai nakts stundās, režisors Ruslans Fratkins atzina, ka šī apstākļi seriāla stāstu papildina ar īpašu šarmu un noskaņu. Runājot par filmēšanas procesu, režisors īpaši akcentēja veiksmīgo sadarbību ar vietējiem aktieriem. Es varu pateikt tā, viennozīmīgi ar Daugavpils aktieriem vienmēr, un man ir prieks strādāt, man nekad nebija ar viņiem problēma, un es vienmēr brīnos, cik viņi ir talantīgi un fantastiski. Tiešām Daugavpils aktieri, viņi ir unikāli, tāpēc, ka tas sejas nav bieži izmantotas latviešu seriāls vai nu filmas, un katru reizi, kad mēs paņemam kaut kā Daugavpils aktieru un Daugavpils teātrī ieliek kadrā, vienkārši baudam katru minūti. Filmēšanā tika iesaistīti ne tikai profesionāli aktieri, bet arī vairāki daugavpilieši bez iepriekšējās pieredzes aktiermākslā. Seriāla producente un idejas autore Polina Redina uzsvēra, ka tieši pilsētas atsaucība un pretīmnākšana padarīja filmēšanu par patīkamu pieredzi. Mēs esam ļoti pateicīgi, ka mūs atbalstīja Daugavpils. Daugavpilī bija ļoti viegli, es teiktu. Es domāju, ka to nevar īstenībā salīdzināt ar Rīgu. Es esmu pamanījis, ka Daugavpils ir ļoti atsaucīgi. Visi cilvēki šeit ir atsaucīgi. Un bija viegli dabūt palīdzību un aktierus visi gribēja skatīties, kā mēs to darām, gribēja iesaistīties filmēšanas procesā, un tas bija ļoti patīkami to redzēt, ka cilvēkiem tiešām interesē un viņi gaida mūs. Arī Daugavpils valstspilsētas pašvaldība atbalstīja šo projektu. Es domāju, ka mūsu pilsētā tas ir ļoti svarīgs notikums. Tas vēlreiz apliecina, ka arī Daugavpils teātrī ir savi aktieri, kuri arī var dot ļoti būtisku pienesumu šī seriāla izveidē, un bez šaubām, ka mums arī tehniskie darbinieki, kas producentiem ļoti palīdz. Daugavpilieši var lepoties, ka mēs redzēsim arī Daugavpils aktierus, ka mēs redzēsim tos sižetus, kas ir saistīti ar Daugavpili, un Daugavpils ies arī kino vēsturē. Seriāla veidotāji atklāja, ka viņiem jau ir idejas jauniem kino projektiem, kurus varētu īstenot Daugavpilī, norādot, ka pilsētai ir potenciāls kļūt par vienu no Latvijas kino centriem. Ar savu šarmu, atsaucību un unikālajām lokācijām Daugavpils parāda, ka tā nav tikai nozīmīgs kultūras centrs, bet arī lieliska vieta, kur radīt aizraujošus kino stāstus. Sižetu sagatavoja Daugavpils valstspilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.